Dieva žēlstības dienu un priecējamies būt kopā raidījumā laika zīmes pie mikrofona Talvalds Salbergs. Un šodien sveicinu studijā Latvijas vasaras svētku draudžu apvienības bīskapu Jānu Ozolinkeviču. Sveicināti! Romas katoļu svētās Marijas Magdalēnas draudzes prāvestu ģenerālu vikāru Andri Kravali. Sveicināti! Septītās dienas adventistu Latvijas draudžu savienības bīskapu emeritus cēstu draudzes mācītāju Viesturu Reķi. Sveicināti! Latvijas evaņģeliskās luteriskās baznīcas Rīgas iecirkņa prāvestu un Rīgas vecās svētās Ģertrūdes draudzes mācītāju Kristu Kalniņu. Sveicināti! Un Latvijas Baptistu draudžu savienības bīskapa vietnieku Edgaru Godiņu. Sveicināti! Trešā nodaļa apustuļa Pāvila vēstulē Titam. Lasīšu no pirmā panta līdz septītajam ieskaitot. Atgādini viņiem, lai padodas un paklausa valdībām un varām. Lai ir gatavi uz katru labu darbu. Nevienu nepulgo, tur mieru, izturas laipni un visiem cilvēkiem parāda lēnprātību. Jo arī mēs kādreiz bijām neprātīgi, nepaklausīgi, maldījāmies, kalpodami dažādām iekārēm un priekiem, dzīvodami ļaunprātībā un skaudībā, ienīsti un cits citu nīzdami. Bet, kad atspīdēja Dieva mūsu glābēja laipnība un mīlestība uz cilvēkiem, viņš mūs izglāba nevis taisnības darbu dēļ, ko mēs būtu darījuši, bet pēc savas žēlsirdības ar mazgāšanu, atzimšanai un atjaunošanos svētajā garā, ko viņš bagātīgi par mums izlējis caur Jēzu Kristu, mūsu pestītāju, lai viņa žēlastībā taisnoti mēs kļūtu cerētās mūžīgās dzīvības mantinieki. Atgādini viņiem, atcerēsimies nedaudz kontekstu, kam tad viņiem? Pāvils Titam, kas ir vēl gados jauns, kam tiek uzticēta draudzes pārvaldīšana, ko tad Pāvils iedrošina, stiprina māca un ar atgādini tās prasības, kas viņam kā draudzes ganam, presbiteram, varbūt šeit varētu lietot vārdu jo episkopēji kā bīskapam, ir pār uzticēto ganām pulku. Un jaunā tulkojā mazliet tāds provokatīvs ir visraks, dariet labus darbus. Kaut gan mēs noslēdzam ar vārdiem, žēlastībā esat jā. Taisnot. Jā, lūdzu, brāļi. Jā, es domāju, arī mēs sākumā jau lasījām par kretiešiem, ka tie ļaudis varbūt pat savā apkārtējā vidē izcēlās ar varbūt nevisai pakļāvīgiem raksturiem, iedabām, un Pāvils tur pat citē vietējos un viņa paša autors. Un varētu būt, ka tas nav tikai draudzes cilvēkiem vien, bet visai tai sabiedrībai un draudzes cilvēkiem ieskaitot, ka kristieši varbūt tas tēls un tā viņa jaunais stāvoklis prasa, ka viņi varbūt nav tie dumpinieki revolucionāri, bet arī žēlastība, ko Andris piemin, es noslēdzās, Pāvils vairāk kārt saka, žēlastībā mēs pestīti esam, lai varētu kaut ko labu darīt, ka tur tie labie darbi viņi ir saistīti ar to stāvokli, ka vajadzētu varbūt kaut kādai atšķirībai būt starp to, kurš nav kristietis, kurš varbūt ir mūžīgi ar ko neapmierināts ceļās, vai ko mēs visu to vēsturisko nezinām. Kristietim ir jābūt visu laiku ar visu ko apmierinātam? Nē, es nedomāju arī, ka viņš saka, ka visu ko apmierinātam. Mēs nezinām visu to, par ko varēja būt tur tie nemieri, bet nemieri pēc arī nav kristieši. Iedabā un dabā, vai ne? Jo par debesu valstību runāt par dažādām valstībām. Te tiek aicināts padodas un paklausa. Jaunajā tulkojumā vēl piedodiet trakāk. Lai viņi visi pakļautos valdniekiem un varām. Lai ir paklausīgi. Kristietim ir visi jāpaklaus. Sažņaugtais cepurītes sindroms. Tas ir uz katram krietnam darbam. Tā kā vispār jau tas nav viegli
citreiz pakļauties dažādiem valdniekiem, kas valda, bet kāda būtu alternatīva iespēja, ja katrs dzīvo pēc saviem likumiem? Ja nav vienotu likumu, ja tas, kam vairāk spēka, tas uzspiež savu gribu, tas, kurš vairāk grib, tas pārējos pakļauj. Mēs jau visi tiecamies uz to, lai būtu kaut kāda sabiedrība, kurā ir vienota likuma, vienota atbildība, vienota kārtība, kas var iedot dzīvei kādu stabilitāti. Un man liekas, ka apustulis Pāvils to parāda, ka ticīgam cilvēkam to izdarīt ir daudz vieglāk, jo viņš ir jaunpiedzimis ar Kristu, kā vēlāk viņš to atgādinās. Līdz ar to tas ir kaut kas jauns sācies, ka visu vairs nenosaka tā pakļautība, kurā viņš ir zemes virsū, bet viņš spēja izdzīvot citu modeli sabiedrībā. Tas cits modelis ir Dievs, ir tas, kuram es dzīvoju, bet kārtības dēļ es rūpējos par krietnu situāciju, kāda man veidojas. Un tur jau ir par meliem un nekaunību un visām tām lietām. Kristlo. Jā, es domāju, nu, ir interesanti paskatīties arī vēsturē un redzēt, ka ļoti bieži kristiešu vajāšanas ir sākušās tieši, kad kristieši tiek apsūdzēti par nepakļaušanos, jā, valdībām un varām un visdažādākajos veidos, par viņu dievu nepielūkšanu un tā tālāk. Un es domāju, ka tas jau, kā jau brāļi minēja, ir tas jautājums, nu, kur cik tālu tā pakļaušanās ir, tiek parādīta un kurā brīdī, jo es nevaru konfrontēties ar to, ko tā valdība vai vāra man pieprasa, jo tas ir pretēji tam, kam es ticu. Jā, un mēs arī redzam vēsturē, ka ļoti bieži tā konfrontācija notika no viens vai no otras puses, visbiežāk jau no valdību un varu puses, kad neskatoties uz to, ka viņi redzēja, ka kristieši pēc savas dabas, nu, ka viņi jau vienmēr tomēr meklēja mieru un tā tālāk, jā, tomēr ir dažādi iemesli bieži, kāpēc kristiešu vajāšanas ir sākušās, bet es domāju, no mūsu puses skatoties, nu, valdība un vara tomēr vienmēr, es domāju, no tādas dieva puses skatoties, tas vienmēr nozīmē kārtību. Ja, tas vienmēr nozīmē kārtību, tas vienmēr nozīmē noteiktus likumus, tas nozīmē noteiktas attiecības. Ja? Un kā jau mēs runājām iepriekš ja, par to, ka nu, tagad, ja ir kaut kāda, tieksim, valstiska kārtība, ja, kā agrāk bija, kur bija vergi, un tad bija brīvie, un bija kungi, un bija kalpi, ja, ka patiesībā jau kristīgā ticība neiznīcināja kaut kādu sociālo sistēmu vai netaisnīgumu. Ja. Viņi ieveda citās attiecībās, citā attieksmē, viņi mācīja teiksim, kalpiem paklausīt kungus un kungiem būt iecietīgiem pret kalpiem, ja, tāpēc, ka viņi arī ir iepretī Dievam. Bet, nu, jā, man liekas, ka tā paklausība, jā, valdībām varām, es to redzu, ka cik tā ir saskaņā ar kaut kādu noteiktu kārtību, jā, kas nodrošina sabiedrībai mieru, jā, kaut kādu noteiktu to, nu. Bet ir tāds teiciens, mīļā miera labad, mēs neteiksim, mēs neprotestēsim, mēs stāvēsim klusu, labāk ignorēsim, labāk neievērosim, nu, mīļā miera labad. Nu, tad vēl palas šos te pantiņus, piedodiet par ironiju, nu, un tad uz priekšu. Jā, nu, es domāju, tas ir izaicinājums arī šodien baznīcai, jo šodien baznīca ir tieši tādā pašā veidā jāsaprot, ko tad, vai viņa jautājumos, ja, kas šodien ir aktuāli, ja, jautājumā par ģimeni, jautājumā par attiecību legalizāciju, vienzimuma attiecību un tā tālāk, vai mēs vienkārši mīļā mieru labad kaut kā klusēsim, neko neteiksim, jo tas taču ir Eiropā pieņemts un tagad nu, mēs esam tikai daļa no Eiropas, mēs neko nevaram darīt pretī. Vai tieši otrādāk mēs runāsim par to, kādā veidā baznīca vienmēr ir redzējis ģimeni kā vērtības, attiecības kā starp vīrietis un tā tālāk un tā tālāk. Un šeit es domāju, jā, bet kādā veidā par to runāt, jā, vai mēs par to runājam, liecinam, mēs piedalāmies, jebkurā, vai mēs taisām demonstrācijas, vai mēs taisām grautiņus un ir dažādas formas, kādā veidā protestēt, vai ne?
Es domāju, ka nu, mīļā miera laba nav biblisks princips. Daudzkārt Kristus aicina uz mieru, viņš savu mieru dāvā, bet ja sabiedrībā ir netaisnība, tad miers nav iespējams, tā var teikt. Tad kristieši vienmēr būs pretrunas zīme, jo mieru rada nu, Dieva valstības klātbūtne. Mieru mēs saņemam no Kunga. Evaņģēlijs dot mums mieru, un dažreiz mēs būsim pretrunas zīme, bet pateikt, nu, tikai tāpēc vien, kad mēs kā hameleonam pielāgosimies, un lai viss ir mierā, lai mūs neiztiek, nu, tas nav bibliski princips, gluži pretēji, nu, manuprāt. Kā salikt kopā? Šo te variantu, nu, ja mēs te tagad burtā to liekam. Es teiktu tā, ka neviens nesaka. Piedod, es nobeigšu. Un Jēzus, ko saka, es neesmu nācis nest mieru. Es esmu nācis nest ko? Zobenu. Jā, bet redziet, kas ir pārsteidzoši, ka Pāvils nu, ļoti dziļi runā, un viņš saka, kādi mēs esam bijuši. Tātad nu, viņš arī par savu personu runā šeit. Mēs bijām maldījušies, iekā mēs vienkārši ienīdām citu, un tas bija tas miesas cilvēks. Bet, manuprāt, tādu sabiedrību var pārveidot, un tādā sabiedrībā var parādīt vienmēr cilvēkam, ja tā var teikt, cieņu, būt nu, mīlestības, svētības nesējs, nepielāgoties pasaulē, bet tajā pat laikā nu, pozicionēties, un arī pozicionēties pret grēku, pret tādām sabiedrības norisēm, kas nav kristiešiem pieņemamas, un Pāvils par to ļoti daudz runā. Manuprāt, šis miers ir nu, iespējams tikai tad, ja cilvēks ir pieņēmis Kristu, viņš ir atgriezies, ja viņš ir nožēlojis, un ja viņš ir nu, jauns radījums Kristu. Tad tas ir iespējams. Protams, un te jauns radījums Kristu, un tad jau te mēs esam jauni radījumi Kristu, un mums ir jau jādomā par to pagaidu, kur mēs esam ar paklausībā, ar valdībām un varām, un kur mēs tomēr neesam un nekad nedrīkstam būt pat paklausībā. Es piekrītu, bet Pāvils saka, nu, nezaimo nevienu, ja? Miermīlīgi piekāpīgi, un lai tas pret cilvēkiem izrāda pazemību jeb cieņu. Es domāju, ir jāvēršas pret grēku, pret ļaunumu, pret netaisnību, bet, manuprāt, Pāvils, nu tā kā gans vēlas, lai katram cilvēkam tik tu piedāvāta glābšanas iespēja, viņa tiek piedāvāta caur draudzību, ar to svētuma modeli, ko viņš nu, piedāvā tiem cilvēkiem. Jā, lūdzu, Anta, klausēsies. Sežok doma atcerējos pagātni, tas ir veco derījumu. Tad, kad tiem trīs jauniekļiem teica, meties zemē, pielūd šo, viņa teica, ķēniņ, to mēs nepielūksim. Kaut arī mūsu Dievs mums nepalīdzētu, mēs tavus Dievus nepielūksim. Tāpat Daniels, kurš konkrēti un skaidri pasaka, ne, viņam saka, tu nedrīksti lūgt. Viņš tāpat iet turpina lūgt. Un ņemam tālāk apustuļus. Apustuļu laikā apustuļus pasauca un pavēlēja nesludināt. Viņi saka, kam būs vairāk klausīt Dievam vai cilvēkiem. Ievērot vienu patiesību. Pāvils saka, nav valsts varas, kuras nebūtu no Dieva ieceltas. Atcerēsimies vecā derībā ķēniņu Saulu. No Dieva iecelts svaidīts. Bet ko viņš dara? Viņš nepakļaujās un neklausa Dievam. Un viņam tiek noņemts Dieva svaidījums. Un tieši tāpat ir mūsu laikā. Dievs ieliek savā vietā, kā saka, valdības un varas. Viņiem būtu jāpaklausa Dievam. Diemžēl, ja viņi Dievam nepaklausa, ja viņi smējās par Dievu, mēs jau redzam. Es domāju, ka mūsu laiku Eiropai vajadzētu padomāt par padomju savienību. Ka viņi izputēja, ka rīta rasa saules staros. Varētu teikt tā praktiski bez viena šāviena, jo viņa teica, muļķības, mēs pēdējo kristīgo parādīsim pa televīzoru un bībeli nodosim muzejā. Šodien es esmu pārliecināts, ka cilvēki ir palikuši tikpat lielīgi, tikpat vareni kā teisti. Viņi gatavi grozīt bībeli, bībeles pantus pagriezt kā vajag. Tas, ka es pagriežu bībeles pantus sev labprātī labu, tas nenozīmē, ka Dievs viņu pagriež. Dievam šis vārds paliek tāds pats, un es uzskatu, un tāds mums uzskats visu laiku, ka cik tālu, tik tālu mums valdības likumi prasa kārtību, iekārtas, veidus, mēs pakļausam, mēs daram, bet tiklīdz viņi prasa mums
grēku darīt. Mēs atsakamies un sakam skaidri, es to nedarīšu, tas ir grēks, kā piemēram tie trīs vīri tur Bābelē. Mēs nedarīsim, jo tas ir grēks un mēs to nedarīsim. Jā, es domāju, arī gribētu piekrist arī Rājumu sacīt. Faktiski runa jau ir par metodoloģiju. Pāvils jau nesaka, kā tu saki, nu viss viens mīļā miera laba. Viņš saka, nepulgot, no, kur ar lamāšanu vai to nevien jau neatgriež. Pāvils tad piemin, vai ne, esi ar cieņu izturies un liec pretī labo piemēru, tas viņš titam un draudzēji liek uzdevumu nevis iet pulgot, lamāt vai nosodīt, bet nolikt kaut ko pozitīvu pretī, jo tad pieminot sevi un viņus, kādi mēs bijām un kur bija, ar ko tad 4. Pantā man liek domāt arī tas, kas tad Pāvilu, Un viņš arī piemin Titu un pārējais nolika uz tā pareizā ceļa, vai tad tas, ka Dievs būtu lamājis, viņas apmētājis mēsliem, sitis ar koku, taču nē, viņš saka, ka Dieva laipnība un mīlestība izmainīja, ka neskatoties uz to, kāds tur bija, Dievs parādīja. Dievs sita viņu nu, jā, nu, aklumu, jā, nu, bet nu, es nedomāju, ka mēs sitam ar aklumu, vai kaut ko tā ir Dieva tā, bet mēs gribam reizēm un domājam, nu bērns arī, kad bērni izdara nu, kaut ko aplam, vai nu lamājot viņus vai saukājot, nu viņi taču nemainīsies, un es arī nemainīšos, ja man kāds nemitīgi apsaukās vai kaut ko, es tieši ieiešu vēl varbūt dziļākā pozā, es izmainīšos, ja mani ieklausīsies vai kur, bet Pāvils liek, manuprāt, šeit skaidri pretī tos labos darbus, jeb žēlastību liec pozitīvo pretī, jo pozitīvais uzrunā un liek mainīties, nu vismaz man tā liekas, es varu aloties. Domāju, ka tu neālojies, lūdzu, prāt. Sākai droši. Jā, nu, es domāju, ka arī te jau ir kaut kādas norādes uz to, ja, kā jau arī Andris minēja, būdami naida pilni un nicinādami pārējos cilvēkus. Ja, un es iedomājieties, nu, ka kāda tad tā ir sabiedrība, ja cilvēki ja, ir savā starpā naidīgi, ja viņi ja, nicina. Un arī atkal tā ieskatoties kaut kādā bišķiņa arī tādā Latvijas kontekstā, es domāju, nu, to ļoti, ļoti bieži arī var pamanīt, ka tiem, kas grib kaut kā destabilizēt situāciju valstī, sabiedrībā un tā tālāk, ja, atliek tikai kaut kādas sabiedrības daļas nostādīt vienai pret otru. Ja. Un tikko tas izdodās, tikko ja, tas naids parādās, tikko ja, mēs sākam kaut kā iedomāties, ka mēs esam labāk un viņi ir sliktāki, ja. Tajā brīdī ja, vienkārši tā valsts kļūst absolūti ja, viegli ievainojama un viegli pārņemama. Ja, un tas ir tāds princips, kas vēl joprojām ir. Un es domāju, ka mums iekšēji baznīcā, Kristus baznīcā pašiem ir ļoti jāraugās, jo man liekas, ka ik pa laikam vēl joprojām mēs varam kaut kā dzirdēt, ka viens vai otrs brālis vai māsa nu, kaut kā ar tādu augstprātīgāku skatienu izturās pret citām konfesijām vai pret citām baznīcām, ja kaut kā paceļot sev pārni. Es domāju, tas ne vienā veidā nekad neko labu nav nesis. Ja. Drīzāk otrādāk, ja, apzinoties, cik mēs esam atšķirīgi tajā pašā laikā, apzinoties, cik daudz mums ir kopīgais, ja, ka Kristus baznīca ir visstiprākā bijusi, nevis tad, kad viņi ir nu, sašķelti pa kaut kādām ja, atsevišķām ja, lietām, bet tad, kad viņa spēja apzināties ja, to kopīgo, to vienojošo, ja, ka mēs esam Dieva bērni. Vai ne? Tikstu trešajā pantā, turpinot, nu, ja mēs tiešām dzīvojam bez Dieva, tas ir neprāts, un nu, tā nepaklausība Dievam, bet kas ir interesanti, ka viņš nu, šeit dod tādu netiešu atbildi, kāpēc dažreiz cilvēkam ir grūti atrast Dievu, satikt, izvēlēties Dievu, jo tad, nu, viņš nav iekšēji brīvs, viņš nevar augstāko labumu Dievu izvēlēties, tāpēc, ka viņš vēl vergo iekārēm, un mūsu sabiedrība ir pilna ar piedāvājumiem, kur vien tikai mēs varam baudām, dzīvojam ļaunumā, skaudībā, un būdam naida pilni nicinot. Nu, manuprāt, tie ir tādi nu, objektīvi šķēršļi, ja cilvēks ļaunumā paliek, un ja tādas ir viņa attiecības, nu patiesi viņam ir grūti dzirdēt Dievu runājumu,
viņam grūti ir Dievu izvēlēties, un tā ir tā nesaprātība, un tur ir atkal tas vārds nepaklausība Dievam, tas sasaistās ar to, nu vai tad jāpaklausa valdībām un varām, bet nu, nav jāpaklausa lēmumiem, kas ir pret evaņģēliju, pret sirdsapziņu, pret pārliecību kristīgo, bet tāpat laikā vingrināties paklausībā ir ļoti svarīgi, jo, nu, redziet, ja mēs nepaklausam mazās lietās, Dievs nevar uzticēt lielas lietas un paklausība iedvesmām, paklausība savstarpējās attiecībās, paklausība ģimene, bērniem paklausība pret vecākiem, pret autoritāti. Manuprāt, tie ir tādi vingrinājumi, un, protams, tas viss ir noticis, nu, tāpēc, ka šī Dieva žēlastība ir atspīdējusi, ir dota, bet tomēr, ja cilvēks, nu, neredz to ļaunumu, kurā viņš ir. Viņš patiešām, manuprāt, ir nesaprātīgs un viņš nodara sev pāri. Viņš nedzīvo gudri. Un šeit es redzu tādu nu, izteiksmīgu veidu, kāpēc cilvēkam ir varbūt, šodienas cilvēkam ir tik grūti izvēlēties Dievu, to apliecināt un kļūt par Dievu bērnu. Mm-hmm. Es zinu, ko brāļi domā, vai tā var teikt. Jā, labi, jau ir arī, ka Jēzus mums kādreiz sacīja to, ka dod ķeizaram, kas ķeizaram pieder, un Dievam, kas Dievam pieder. Bet tas, šī zona vienmēr paliek kā problēma zona. Cik daudz pakļauties, cik daudz nepakļauties. Bet tas, ko arī šis Dieva vārds saka, ka valdības un varas varētu rēķināties ar to, ka ja viņu rīcība ir tāda, kas nedzenās uz kārībām, kuri dara krietnus darbus, tad viņi dabū un Dievu cilvēku savā pusē. Tad mēs varam sacīt, jā, mēs esam par krietniem darbiem, mēs esam par labu attīstību, mēs esam par... Tieši to domā politiķi vēlēšana laikā. Šī otē lielo elektorātu miljons. Kristieši, nu, ja, nu, mēs dabūsim, solīsim viņiem, jums uzliksim. Vienreiz vai divreiz jau var apmānīt. Un nu, tad bet jau, paskaties, tad nu, jau ir 12. reizi, jau saim, jau 12. reizi ievēlēt. Jā, nu, vairāk jau tā ar tiem hāķiem nevar mums nu, noķert. Nu, nākošās zivtiņas piedod man. un tās sola atkal. Jā, bet tā varbūt, es domāju, vienmēr jau ir tas jautājums, vai mūsu uzticībai, vai mūsu uzticība ir slikta cilvēkiem, jeb viņu negodīgums. Jā, piekrīt. Jā, jo man liekas, būtu ļoti grūti, jo tad tas ir tas jautājums vienmēr ir vēlēšana. Nu, labi, ka nav tagad vēlēšanas, ja mēs nevarētu runāt, ja, bet tas jautājums ir, nu, tagad es esmu piemānīts vienreiz, divreiz, trīsreiz, piecreiz, desmitreiz, nu, tad nu, nav nekā laba uz šīs pasaules, nav neviens godīgs cilvēks. Nu, ko mēs darām, mēs paliekam mājās un sēžam, ja, un aiziet citi cilvēki un ievēl, ja, tādas cilvēkus, kādas viņi grib, un tad mēs sakām, akal nav labi. Tā kā, man liekas, ka tas jau vienmēr ir tas izaicinājums, ka kādā veidā, un es domāju, mēs katrs to zinām savā vietā, kur mēs esam uzticēties kārtējam cilvēkam, kurš atnāk un saka, ka man vajag naudu biļetei līdz Daugavpilei. Ja, un ja viņš ir bijis jau 100. vai 1000. Ja, tavā dzīvē, kurš pērk biļetu uz Daugavpili, ja, tad ir ļoti grūti viņam nevajag uzticēties. Nevajag 100. 1000. pietiek, ka jau viņš 7. reizi pie tevis. Nē, 3. reizi atnāk. Nē, un tad ir tā izvēle. Un laika tik īsā laikā viņš pie tevis atnāk jau uz Daugavpili prasa biļetu, ka viņš nevar nemaz aizbraukt, jo iepriekšējo reizi es jau vienreiz iedevu viņu. Jā, bet tad mūsu uzticīgi, un tad ir tas jautājums. Ja, un tad es tev pilnīgi piekrītu. Te varbūt mēs dabūsim tādu nelielu, Jāni, tu gribēji kaut ko vēl sacīt. Nē, es dabūsim lielāku skaidrību, lasot tālāk. Bet, 4. pāns, kad atspīdēja Dieva, mūsu glābēja, laipnība un mīlestība uz cilvēkiem, viņš mūs izglāba nevis taisnības darba dēļ, ko mēs būtu darījuši, bet pēc savas žēlstības, ar mazgāšanu, atzimšanai un atjaunošanos svētajā garā, ko viņš bagātīgi par mums izlaist caur Jēzu Kristu mūsu pestītāju, lai viņa žēlstībā taisnoti mēs kļūtu cerētās mūžīgās dzīvības mantinieki. O, es domāju, jūs piekrītat, redz, kur ir tā visa atslēga. Jo mēs jau te varam, protams, kā es gribu paklausīt valdībām. Varām. Un esmu to darījis. Un esmu totāli vīlies. Tāpēc vēl joprojām neesmu nevienā partijā un nekad laikam vairs arī mūžā nebūšu.
bet es teikšu, ka valdība ir vienusies kristiešos. Tāpēc, ka viņi nav pastāvējuši uz principiem, par ko vajadzēja pastāvēt. Ļoti vienkārši pēc sākas kapelānu laiki un tālāk un to joprojām. Un lielas cerības valdība lika uz kristiešiem, kuri radīsies cietumos, cietimnieku uzskati dzīve mainīsies, viņi piedzims no augšienes. Pirmie šo lietu pateica, mēs vīlāmies Lietuvas valdība, mēs vīlāmies kristiešos. Viņi neko neizmainīja šais cietumniekos. Latvijā notika mazliet savādāk. Latvijā kāda daļa cilvēku tiešām, kas bija cietumnieki, kļuva normāli. Problēma ir tā, kad Bībelē rakstīts, jūs esiet zemes sāls. Un ja sāls ir nederīgi, ar ko tad sālīs? Ja mūsu zemē, tas miljons kristiešu, būtu kristieši ar lielo burtu, normāli, tas nozīmē, ka saimā 100 galvas, es viņus nesaucu par gudrām, 100 galvas, jo tāpēc, ka ievēl saimiem nekļūst par gudru galvu, tāpēc, ka ievēl viņš tur ir, 100 galvas, tur lielais vairums būtu kristieši. Tātad kristieši ar lielo burtu, kristieši, kuri stāv pa savu ticības pārliecību un dzīvi. Iestādēs, ierēģi būtu kristieši, jo ministru es varu ielikt vislabāko kristieti, visskaistāko. Bet ja tu sēž ierēģi, kuri māk, kā saka, aprunāt, apstāstīt, kā saka, aptamborēt, viss notiek. Un tu nekā nevari darīt. Mēs sakam, kur ir ministrs. Te ir tā problēma mūsu sabiedrībā, kad sabiedrība sāls, kas ir sabiedrības sāls, viņa nav uzdevuma augstumu. Tev klausoties, man radās tādā aina, ka visi strādā izņemot kristiešus. Kristiešu nekur faktiski nav. Ne saimā, ne ministrijās, ne padotajos, viņi tikai dzied un tais dziesmas. Es teikšu tā, es vienu reizi Svētumis. Redzēju kristīgā rādo vienu vīru, kurš teica, daudz gads atpakaļ, es esmu kristietis. Un viņš tik smuki runā, es domāju, nu patiesi kristietis. Un viņš konfesija nesauc, viņš es esmu kristietis. Pēc kādu nedēļu televīzijā. Un viņš bija tā piedzēries, ka viņi nemaz nerādīja un visu laiku runāja tā žurnaliste. Es domāju, man kauns, cilvēks, tas, ka viņš sauc sev par kristieti, bet nedzīvo pēc Bībeles principiem, es varu sevi saukt par mācītāju, par bīskapu un vēl nezinu par ko, par arhibīskapu un tā tālāk un tā joprojām. Bet jā, mana dzīve neatbilst Dieva vārdam. Jēzus teica, tie ir mani brāļi un māsas, kas manu debes tēva prātu dara. Tas ir ļoti liela problēma uz zemes. Ja šajos nolasītajos pantos tāds akcents ir likts uz vārdu piedzimšana. Piedzimt nozīmē, ka rodas kaut kas pilnīgi jauns. Un mēs jau nevaram neko daudz pārmest tiem cilvēkiem, kur dzīvē Kristus nav ienācis, jo viņi dzīvo pēc tām vērtībām, kādas viņi ir mantojuši, vai nu no vecākiem, vai no iepriekšējās izglītības sistēmas, vai no tā, kā viņi dzīvē ir apmuļājušies un redzējuši, ar ko var tikt uz priekšu un kas kavē tikt uz priekšu. Tās ir tās vērtības. Nu, nav jau daudz to vērtības rādītāji, bet ja piedzimst kaut kas pilnīgi jauns, tad tā ir kāda cita kvalitāte, un viņš jau vienkārši savos gēnos ir citāds. Un par to runā šeit apostuls Pāvils, kad Jēzus Kristus ienāk un piedzimst cilvēkā viņa īstā būtība, tad viņš jau savos gēnos ir citāds. Uzreiz jau jūt, kas ir tas, kas ceļ, kas ir tas, kas gremdē, kas nāk par labu un kas pazudina. Un man liekas, ka tas ir ļoti svarīgi, ja
ne tik vien tā, nu, mīļa valsts vīri un mazāk stāvoši ierēģi saņemieties un pūlaties, tas jau ir labi, bet citreiz viņi arī nezin, ko tas dod un kādēļ vajadzīgs. Mm-hmm. Ja viens ir piedzimis caur Kristu, tad viņš uzreiz viņam ir cits redzējums un ļoti vieglāk dzīvot. Jā, es gribētu arī piekrist, ko Edgars saka, tas ir ļoti būtisks un svarīgs noteikums, jo ne jau arī nu, reizēm iznāk tā, mēs ievēlam to saimu momentāli, viņi kļūst pēkšņi viss slikti, ne jau tur ir slikti cilvēki, tur ir daži varbūt, kas ir saltīgi iemeslu dēļ, ja citi domā, bet viņi īsti nezin ko, kristietis varētu lūgt par viņiem, ne tikai pulgāt vai darīt kaut ko. Arī viena no lietām, ko Pāvils atgādina, bet ir jau vasaras svēt bijuši, ir draudze dzimusi, ir un Pāvils arī piemin to atzimšanu. Jo vasaras svētkos notiek tā izmaina, bet ne jau no cilvēkiem. Kur mēs varam izmainīt? Mēs pats sevi nevaram izmainīt. Vai ne? Tas kungs var izmainīt. Skatieties, apustuļi bija nobijušies. Tas pats Pēters pāris nedēļas pirms tur, sasakiem, bija aizliedzis kungu tur un trīs reizes un slēpās. Viņi nerādījās. Tagad viņi iziet un runā ar pārliecību. To, kas nāk, cilvēki, sapraudu, dažādi cilvēki tur ir uz svētkiem, kas kādu iemeslu pēc, un pēkšņi viņas kaut kur ķer, un 3000, tur teikts, apustuļu darbu grāmatā, notiek izmaiņa, Dievs var izmainīt. Pareiz es piekrītu, ko bīskaps sacīja, ka kristieši reizēm ir tikai vārdu pēc kristieši, ka viņi arī netic vai negrib iet uz šo, lai tā izmaiņa notiek. Faktiski Pāvils jau te piemin, kāda tad mēs bijām, vai tad mēs izmainījāmies, ne. Dievs parādīja žēlastību, mēs nožēlojām, jā, svētais gars skar uzrunā, un tad notiek tās izmaiņas, un tas ir tas, kam mēs varbūt, manuprāt, reizēm par maz noticam, mēs ieejam tādī rutīnā vai kaut kur, mēs brīžiem pakarojam ar kaut ko un sakam, o, mēs savu izdarījām, mēs noprotestējām, bet nav jau nekas, ko var redzēt, ka mēs esam citādi. Jo vajag kaut kādu salīdzinājumu arī, jo ja mēs ar tiem pašiem ieročiem vai to pašu runājam, tad kāda starpība? Kāpēc tad man ir jāiet no manas mājas uz tavu māju, vai ne? Cilvēks dzīvo tālāk, tāpat kā viņš ir iesācis, un te nāk tā Dieva valstība. Tie cilvēki jau arī nezin neko, kā Edgars sacīja, nu mēs nevaram prasīt, ja viņi nezin, nu lai viņi pēkšņi būtu kaut kas labi. Tā kā mums te ir daudz ko darīt. Daudz ko darīt, vai ne? Jā, man liekas, tāds tālāk, ka panti ir unikāli ar to, jo no tajos pirmajos pantos apustulis runā par kaut kādām lietām, ko mums tagad ir jādara, nu kā ticīgiem cilvēkiem, kādiem mums ir jābūt, bet tajā pašā laikā sākot ar 4. pantu, viņš mums faktiski pasaka vēl vienreiz visu evaņģēliju vēst, jā. Ja, ka nekas jau nenotiek, lai cik mēs būtu unikāli, lai cik mēs būtu, lai man piedod bīskaps Jānis, kristieši ar lielo burtu, tā patās pestīšana nāk Dieva žēlastības dēļ. Bet tie ir kristieši, jā. Kur ir piedzimuši no augšī. Jā, es pilnīgi tam piekrītu, bet tas, kad apstols Pāvils tik ļoti unikāli, tieši pēc tam, kad viņš ir teicis, nu tagad mums būs jādara tas, un tagad jādara tas, un mums, ja, bet tad viņš saka, ja, Tas notika nevis taisnības darbu dēļ, jo man liekas, ka liela arī problēma šodien ir tāda, ka mēs līdz galam neapzināmies evaņģēlijas vēsts to centru un to, kad pestīšana un glābšana un tas viss tā ir dāvana, ja, ka mēs vēl joprojām ļoti daudzkārt, No vecās derības mēs ieejam, no vecās derības likuma mēs ievedam cilvēks jaunās derības likumā, ja? Un tu sēdi un skaties baznīcā, un tur cilvēki ir nevis priecīgi par to, ka viņi šeit ir, un priecīgi par to, ko Dievs ir izdarījis viņu dēļ, bet viņi tur sēž tādā veidā, ka viņi jūtās vainīgi, viņi jūtās necienīgi, viņi jūtās nobijušies. Viņi pārdomā, ja? Kādas darbas nav izdarījuši. Kādu darbas nav izdarījuši. Viņos nav skaidra tā evaņģēlija vēsts. Es domāju, tas ir tas, ko mēs kaut kādā veidā, nu es to varu teikt par sevi, kaut kādā veidā tu laiku pa laikam atklāji no jauna un jauna, ka tu visu laiku gribi Dievu priekšā konfrontēties ar savu taisnību.
Un tu nevari konfrontēties, jo tu nekad nebūsi līdz galam taisnības. Apostols Pāvils saka, ja visi ir grēkojuši, bet šeit Apostols Pāvils saka, bet Dievs savā apžēlošanā mūs izglāba. Un tad viņš atgādina kā? Atdzimšanas mazgāšanai un atjaunošanās svētajā garā. Cer mūsu glābēja Jēzus Kristu. Ka mūsu pestīšana, tad, kad mēs atgriežamies, ir droša. Vai mums sanāk, vai mums nesanāk, ja? Vai mēs esam jau ar lielo burtu, vai mēs esam ar vidējo burtu, vai mēs tikai augam uz lielo burtu. Ja man liekas, tas, ko jau mēs runājām, ka man liekas, ka tas svarīgākais ir kristietim apzināties, ka svētums tas ir process. Tas nav stāvoklis. Ja mēs domāsim, ka svētums ir stāvoklis, mīļie draugi, ja tad es domāju, mēs ātri uzdosim. Ja, jo svētums ir process, mēs augam, un Dievs ir tas, kas audzina. Ja, man liekas, jau pagājušo reizi teica, ka vienīgais, kāpēc mēs esam baznīcā, kāpēc baznīca pastāv, kāpēc cilvēki atgriežas pie Dieva, ir nevis tas, ko mēs tur, ja, mēs sludinām no sludināšanas rodas ticā tālāk, bet tā ir Dieva žēlistība. Ja. Pilnībā Dieva žēlistība, pilnībā tas, ko Dievs ir darījis un darījis. Es tā gribētu piebrūst pie Pāvila. Pāvils bija vajātājs. Pāvils bija draudzes vajātājs. Un tad, kad viņš nokrita pie zemes, pirms Damaskus, un kad Dievs viņu uzrunāja, viņa dzīve izmainījās, varētu teikt tā, viņš kļūt citādāks, viņš piedzima augšienas. Un ne jau tāpēc, ka Dievs paskatījās savu Pāvilu, tu esi izglītots un gudrs, bet tāpēc, ka Dievs mīlēja un Dievs žēloja. Pāvils varēja pateikt, nē, man te ir pilvars un es neko neiešu, kāds Dievs, kāds Jēzus. Bet Pāvils paklausīja Dievam, viņš aizgāja, viņš lūdza Dievu Damasku un pēc tam viņš sāka sludināt. Nav rakstīts, ka viņš gadiem čammājās. Ir rakstīts, ka viņš tūlīt sāka sludināt Damasku, pēc tam viņš devās uz Arābiju un tālāk. Tur ir rakstīts, Pāvils raksta savu ceļu, un tad viņš devās uz Jeruzalemi. Redziet, ir svarīgi mums apzināties tiešām to, ka ne jau nopelnu dēļ es kļūstu kristietis, bet no Dieva žēlastības. Bet tad, kad es esmu saņēmis žēlastību, atbilstoši saņemtas žēlastībai, pateicība Dievam man nāktos rīkoties. Katrs pēc savām spējām, katrs pēc savām dāmām, jo Pāvils jau arī nebija no zvejnieku kuģi izskāps. Arī Pēters pēc tam, kad nāca svētais gars pār viņu sāk sludināt, ja, bet viņš bija 3 gadus, nu, vienalga, ja, kaut kādu laiku viņš bija ar Kristu, viņš bija dzirdējis, viņš bija iegaumējis, ja, Kristus viņš bija izglītots, Pāvils bija izglītots teologs. Viņam tajā brīdī, kad nāca pār viņu svētais gars, kad viņš piedzima no augšienas, es varu iedomāties, kas viņā notika. Viņām piepieši visā vecās derības teoloģija izgaismojās, un viņš saprata, ka visa vecā derība bija par Kristu, par pestītāju, bet tas viņam tika iedots no augšienas. Tā bija tā, kā jau bīskaps teica, ja, tā bija Dieva žēlastība. Ne jau pats Pāvils nonāca pie šīs atziņas. Jā, mēs esam to sapratuši, ka tā Dieva žēlastība visciešākā veidā ir saistīta ar mūžīgo dzīvi. Kas ir tā lielākā dāvana, kuru nu, Pāvils atgādina, viņš saka, tad arī nu, izriet, ka tava dzīve nu, ir labestībā, mīlestībā. 8. pantā tie, kas Dievam tic, cenšas veikt labus darbus, ka tādi cilvēki ir vajadzīgi. Bet, ja drīkst, varbūt tas pilnīgi mazliet ir jauns temats, bet tomēr atgriežoties pie tā, ko tu sacīji, nu, mīļā miera labat. Mēs varam paskatīties 9. pantā. Tur runa, es tā saprotu, ka Pāvils saka, īstenībā, nu, mums nav daudz laika. Īstenībā tas, kas tevi dots, ar atbildību to izmanto, bet, nu, uzmanies, kā tad tu to savus ļaudis pārvaldi. Ģeķīgiem strīdiem, cilts rakstiem, ķildām un bauslību kariem izvairies. Nu, tad viņš apkopa visu, kas tur ir. Tur gan ir grieķu, helēņu gudrība, gan ciltsraksti piederība, kas kuram pieder, īpaši jūdiem tas bija svarīgi, un arī bauslības interpretācijas, bauslības kariem, tad viņš saka, nu tie nederīgi un tukši, bet tālāk, ko viņš saka, cilvēki, kas turas pie maldu mācības, vienreiz un otrais pamāci. Un tad, ja nav nekas noraidi,
zinām mērā, tad pieņem skaidru lēmumu, jo nu, nevar bezgalīgi stiept ar tādu, kas nevēlas paklausīt, kas nevēlas pieņemt patiesību, kas būs šķēlējis un ienesīs nemieru, noraidi, zinādams, ka tāds ir samaitāts un grēkodams pats svinotiesies. Jā, un tā, kas reizes, mēs atgriežamies pie tā, ko pašā sākumā sacīja. Atbildības. Nu, nav iespējams tā dzīvot pēc, tikai pēc pirmā sākuma pantiem, ko mēs lasījām. Tas ir nebibliski. Ja mēs tikai paņemam to, ko mēs pašā sākumā lasījām, pirmos pants, es paklausīgs valdībām, varām, gatavs, jaunais tulkojums, valdniekiem un varām pakļauties paklausīgi un visu ko. Ziniet, tad, kad es redzu, piemēram, kadrus, kā izņem juvenālā justīcija, izņem bērnu sārā no ģimenēm, dēļ kā? Dēļ tā, ka nav tajā ledskapī sulas kaut kādas un banāni, pilnvērtīga balība nav, un to ir iekārtojusi tagadējā valdība, es nerunāju par Latvijas valdību. Bet tas spiežās arī uz mums virsū. Tad, kad es tos kadrus redzu, kad es redzu, ka mazs bērns izmisumā kliedz, mammu, es gribu pie tevis, rupjā veidā izrauj ārā, mums tas bērns pieder. Tas ir taisnīga piedošana, ka šodien nevienam vecākam nav vecāka tiesības. Ir kaut kādas uzaudzināšanas tiesības, piedodiet par izteicienu. Noņemts ir vecāka tiesības, vairs nav. Tas man ir jāpaklaus, tas man ir jāpakļaujās šādam te, piedodiet man. Dievvārdā saka pavisam kaut ko citu. Tev ir jāizstāv. Kas? Lielie šitie te, vienalga, cik galvainie viņi ir. Nē, maziņais. Un mēs stāvam kristiešu klus. Mums ir baila. Un redz, kur jau Vācijā atņem kristiešiem bērnus. Tikai tāpēc, ka viņš nelaiž uz ekskursiju skolā svētdienā. Bet tēvs pasaka, nē, bērni, mēs brauksim uz Dievnam. Un noņem ģimenē bērns nost. Redz, kur pie kā nonāk. Un tagad paklausīt, lūdzu, saprotiet pareizi, es esmu, jā, tur, kur ir saprāts, tur, kur ir dievišķie likumi valdībā, tur jā un āmen. Bet tur, kur ir pretrunā ar dieva likumiem, piedod man, kāda paklausība? Tad kur tad paliek mums, kā mēs kā dieva bērni, kā zemes sals? Pamēģini vienu sāls graudiņu iebērt iekšā vienā pūžnošajā. Šitie visi likumi, kas nāk tagad šobrīd, no, ne tikai no Eiropas Savienības, bet no Amerikas un no visām malām, tie ir augoņi un pūšļi. Un tagad pamēģini savā miesā šajā augonī iemest vienu sāls īsto graudiņu. Tad tu jutīsi. Tur vairs nebūs, cik patīkam, cik mīļi. Bet tas ir vajadzīgs, jo savādāk tev tūlītās vajadzēs ņemt amputēt visu roku nost, ja tu to nedarīsi. Un mums, dievu bērniem, kā tādiem, mums, un te ir, kāpēc es to saku, man ļoti iepriecina šis 4. Līdz 7. Pants. Tas faktiski ir tā atslēga ar mazgāšanu, atzimšanai un atjaunošanos svētajā garā. Un te ir precīzi tas, ko brāļi jūs jau katrs savā veidā jau to pateicāt. Nav atzimis, tātad, un pareizi, ko Kristu tu sacīji, tas ir process. Ja mēs katru dienu neatjaunojamies svētajā garā, caur ar mums, es, kur mēs visur mājam ar galvu, mums vairs pat nav spēka pamāt ar galvu, mēs, nu, kā jau lems, tā jau būs labi. Ja, bet gan Kristus, gan Pāvils, gan apustuļi darbos pirmā nodaļā, pirmā sludināšana, ir skaidri pateicis, glābieties no šīs samaitātās cilts. Jā. Tad skaidri un gaiši tad ir pienākums, uzdevums sevi pasargāt, šķīst un neaptraipt šī pasaulē. Neatkarīgi no iekārtām varām, bet, protams, ka ja tā pasaule tā iespiežas un pasaules gars,
tad, nu, tad jautājums, nu, es gribu tiešām teikt, ka tā ir mūsu draudžu baznīca un arī varbūt mūsu sprediķošanas atbildība un vaina, kāpēc tas tā ir. Nu jā, kristieši, jebkurā valstī būs kā sirdsapziņa un izaicinājums. Jā. Un tur, kur kristiešu sirdsapziņa sāk pazust, tur valsts zaudē. Un gudri ir tā valsts, kas mazliet ieklausās baznīcas teiktajā un nestajā viedoklī. Mēs jau, ja tu piemini Vāciju, Vācijā īpaši jau arī otrā kara laikā bija vesela liela grupa, kura stāvēja pretī pret visu valdības politiku un tādēļ nāca cietumos. Un Bonhoeffers kā mācītājs izdzīvoja ļoti tas pat to, vai ir pieļaujams kristīgu motīvu dēļ atentāts pret valsts vadītāju, lai labāk mirst viens nekā desmitiem un simtiem tūkstošu. Un tā kā tie jautājumi citreiz samilst un nonāk ļoti lielā spriedzē, kā kristietim ir jārīkojas. Excelent, pareizi. Un paskaties, ja būtu, noteikti jau bija 5 un 10 un 20 Bonhoefferi, un mēģinājums jau bija labāk, lai mirst viens, nekā paskaties, cik aiziet vispār bojā. Un ja šāda nostāja būtu ne tikai Vācijā vien, bet abās pusēs, kas karoja, tad ja kristieši stāvētu uz to, tad būtu pavisam savādāk. Nu, ja mēs nekad nekļūsim par islamu valsti, kur ir gatava iet ar slepkalnieciskām metodēm iegūt mieru, mums ir citas metodas. Bet citreiz var eskalēties jautājumu līdz ļoti melnbaltai situācijai. Bet šeit apustulis Pāvils to vairāk tieši netik daudz par tik saspringt politisku situāciju, bet vairāk tieši uz to, kad kārības un dzīves izdevīgums un pret to visu. Un tas, ko minēja par bērniem, tas jau viss tikai pieaugs, tādēļ, ka ja viena valsts atzīst un atbalst un visādā veidā sekmē tādas ģimenes, kurās bērni nevarēs piedzimt, tad, protams, ka bērns kļūs par deficītu preci un to visādā veidā mēģinās dabūt un tās ģimenes, kurās bērni vēl būs, tās ģimenes no valsts viedokļa droši vien tiks domāts, ka viņas samaitā bērni, jo viņas nedomās valstiski. Tādēļ tie bērni ir jādabū. Un tas jau demokrātiskajā Vācijā pēc kara arī bija, kad rāli bērnus no ģimenēm ārā, lai viņas padarītu par marksistiski domājošiem cilvēkiem, kuri pareizi māk dzīvi dzīvot. Tādas traģikas ir bijušas un tās laikam vienmēr būs. Un labi, ka mums ir kaut kāds pamats zem kājām, uz kuru mēs varam stāvēt. Jā, es piegrītu tev, bet saprot, karš un pēckara laika sistēma kā tāda, saprot, kaut kā tā vieglāk bija saprast. Tagad demokrātijas vārdā cilvēktiesību vārdā tiek darīts visas šīs neģēlības. Jā, iemikt nedrīkst nevienu brīdi. Vēlns jau neguļ ar savām uzbrukuma metodēm. Es gribēju vienkārši pabeigt, ka tālu tur runāja karš, un tas mēs jau arī esam karā. Bet Pāvils saka, ne ar cilvēkiem, ar jauniem gariem un spēkiem, viņi jau nemitīgi ir karā. Mēs esam karas stāvoklī, nemitīgi, bet paldies Dievam, uzvar tad ir Dievam. Vienkārši ir tā, ka manuprāt, mēs esam īsā laikā. Mums nav laika, mēs gribam šodien tulīt un visu to kārtību, bet viņi iet vairāk uz ļauno. Dievam ir tas laika periods varbūt lielāks, piedod Kristēs, tur vienkārši replika ienāca. Jā, tas bija tas arī, ko es gribēju sacīt. Es domāju, tāls ieminējās par šo, kur Kristi saka, ja, ka es nesu zobenu. Ja, un tas vienmēr ir tāds, viņš ir bijis ļoti konfrontējoši pants, jo mēs zinām, ka ir cilvēki arī baznīcā, tāda liela vīra, kas ir teikuši, te mums ir attaisnojums, jā, ka mums ir jāņem zobens un jāblieži pa labu un pa kreisi. Bet es domāju, ka vienīgais zobens, ko Kristus ir nesis, tas ir patiesības vārds, tas ir dzīvais Dieva vārds, ja, kas šķeļ mūsu prātu, mūsu miesu, mūsu dvēseli. Un tas ir vienīgais zobens, ja, ar kuru mums
ir jācīnās, jo tas ir pats efektīgākais zobens. Ja? Tad, kad Kristus, tad, kad Poncija Pilāts jautā Kristum, nu, vai tad tu esi ķēniņš, viņš saka, jā, es esmu ķēniņš, bet mana valstība nav no šīs pasaules. Ja viņi būtu, es pateiktu, ja tur leģiona eņģeļi nākt, un te nekā vairāk ne, ja, bet viņš līdz galam, ja viņš stāv un sludina pati. Un patiesība ir tā, kas tad ievaino tos, kas dzīvo tumsā, kas rada visas tās reakcijas, ja, un tā tālāk. Ja, un man liekas, ka tas arī kāds brāļi minēja par šo, kad, par zemes sāli, ja, nu, kad, vai bīskaps teica, ja, par zemes sāli, ja, ka tam sālim ir jābūt tādam, kas sāli, jo, nu, ja sālim nav jēgas, tad mums ir jābūt šajā patiesībā. Ja. Protams, tas nav viegli stāvēt, bet tāpēc ne jau vēl tur ir apsūlis pausi, viņš saka, un arī mēs šeit lasam, ja, kad katru dienu process, katru dienu jā. Atgriezties. Bez, faktiski, bez, jā, lūdzu. Bet šeit ir arī tāds ļoti jauks pants, tas ir 4. Panta otrā puse, ar mazgāšanu un atjaunošanos svētajā garā. Mhm. Un ja mēs esam pirms vasaras svētkiem, pēc dažām dienām svinēsim, cik tas ir labi, ka mēs neesam ar visiem šiem jautājumiem atstāt vieni, ar visām problēmām vieni, bet ja notiek atjaunošanās ar to saiti, kas mūs vieno ar Dievu, tātad svētais gars, tad jau mēs vienmēr arī varam jautāt Dievs, kas ir jādara, jāsaceļas vai jāpanes, jāpakļaujas vai jāiziet cīņā. Un tad mēs varam droši būt, ka Dievs stāv aiz mums un viņa uzdevumā viņš izsūta gan karotājs, gan miernesējs. Un man tas dod mieru. Galvenais nav redzēt tik daudz to pasaules tums, bet atrast tos logus, kurus atvērt, lai gaismi ienāk un atjaunot svētajā garā. Mm-hmm. Es tā vēroju to, ka šodien notiek pasaules, esmu pārsteigts. Un es runāšu tagad gan viņš kā politiķis. Es vēroju vienu vainu. Mēs ejam uz totalitārismu. Mm-hmm. Vai jūs sauksim, kā grib komunismu un citiem ismiem. Problēma ir tā, ka pie vāras šodien laužās homoseksuālisms. Un ja šodien mēs runājam par to, kad viņiem nav vienlīdzības, tad mums ārlietu ministrs, ko viņš ir, kas viņš ir. Kas ir dažu pilsētu mēri ārzemēs, kāda nevienlīdzība, bet šeit ir kas cits, šeit ir doma ņemt virsroku, iznīcināt un diktēt. Tikai es esmu pārliecināts par to, kad Dievs to visu zina un redz. Un mūsu uzdevums ir palikt tai vietā, kur Dievs mūs ir nolicis, mūsu uzdevums ir sludināt patiesību, neraugot uz to, kā daži to saka, šodien cilvēku skrāpj ar vareniem skaistiem paziņojumiem, un to dara visās valstīs, viņus skrāp, viņus maina, viņiem stāsta, cik labi jauki, bet nestāsta vienu patiesību, kad par visu nāksies dot atbildi Dievam. Es nepārklausījos, brāļi. Jānis pirms tam teica, ka viņš tagad runās kā politiķis. Gandrīz, es teicu. Jā, nu labi, kaut vai gandrīz kā politiķis. Pēc tam tagad klausies, ne, nu tev steidzīgi vajadzīgs iet uz politiku. Tieši šāda runa pietrūkst tur, stingri, no tribīnes. Ne, un es zinu, ka tev ir mugurkauls, tu neatkāpsies ne pa centimetru. Bet labi, pilnīgi piegrīt. Nākošais, nu, mums jau nav jātaisti kaut kā didīlas ainiņa priekšā, nu, manuprāt. Kā, nu, tagad mēs gaidām brīnišķīgas laikas, nu, miļa, nu, būsim realisti, nu, mēs taču to redzam, nu, tā diktatūra ne tikai no tā viena, ko Jānis minēja, tā diktatūra viens pasaules kārtība, viens pasaules valdnieks, tas viss uz to ietiek veidots, un par to jau iepriekš mums Dievu vārds jau brīdina un saka, nu, tas notiksies, un uz to arī iet, un tad vēl jau vairāk, paldies jums visiem par to, ko jūs katrs sacījāt, ir ļoti, ļoti nozīmīgi, ko mēs un kā mēs rīkojamies šajā atbildīgajā laikā. Jo ja mēs to saprotam, kad iet uz diktatūru, un mēs mierīgi klanamies līdzi,
nu, mīļie, tad mēs neesam zemes sāls, mēs neesam, faktiski mēs neesam nekas. Es neredzu, jo, piedodiet, man ir Mateja evaņģēlijas 10.34 atvērts un tālāk. Kas tēvu vai māti vairāk mīl nekā mani, jūs zināt to, tas mani nav vērts. Tā ir baisis temats, pa ko šodien nemaz nerunā. Protams, man ir, un taipat laikā es cienu savu mātu un tēvu, bet Jēzus, ko saka, kas dēlu vai meitu vairāk mīl nekā mani, tas mani nav vērts. Mīļiet, ja mēs šo te saliekam kopā ar to, kur mēs jau esam, vai katrs kristietis individuāli, klusībā, vai baznīca kopā, vai vienalga konfesija kopā, jau piekrituši, kaut ko iemīlējuši. Nu, tas sen jau, nu, paklausies, ja tu, Jēzus saka par tēvu un māti, un, ja, un šodien ir iemīlējuši. Tikai tāpēc, lai nepazaudētu posteni, nospiežu pogu. Rīt man būs raidījums atklāt par patiesību, kur mēs runāsim par šobrīd atvērto mācības, respektīvi skolu likumu. Lai cīnītos un nemācītu netikumību, lai stiprinātu, jūs jau esat to dzirdējuši. Jau divos lasījumos Saeima jau brīnišķīgi pieņēma jau lēmumu, kad tie pirmie laulība, tikumība un ģimene, šie trīs vārdi ir. Slavu Dievam. Rītā būs raidījums un jūs varēsiet dzirdēt 2003. Piedodiet, es to nereklamēju, bet te ir es, kur nonākuši pie fakta. Tagad ir izstrādāts jauns, ka tūlītās pirms trešo lasījumu izņemts ārā nav vairs ne laulība, ne tikumība, ne ģimene. Šie trīs vārdi vairs neeksistē. Redz, kur tā ir cīņa. Paldies Dievam, ka Saeimā ir cilvēki, dievu bērni, nu te man jāsaka, kā Jānis teica, ar lielo burtu, kas vēl izmisīgi cīnās, kas vēl mēģina kaut ko mainīt. Paldies Dievam, ka iepriekšējās Saeimās ir vienmēr bijuši kādi, kas tomēr ir pateikuši savu vārdu, dievbīgu vārdu. Un ir vismaz panākts tas, kas, jo satversmē jau tikumība ir, laulība ir, ģimene ir. Bet paskatieties, kā vajag. Caur citiem likumiem to visu noārdīt. Un te mums ir, nu, te ir gandrīz tā, esiet gudri kā čūskas, bet bez viltas gaba baloža. Nu, mums ir jābūt šai gudrībai. Es nevaru būt tik gudrs. Atkal te paldies Dievam, ka ir vasaras svētki un svētais gars, un mēs varam nākt, un viņš atgādina, viņš dod gudrību. Nu, klausieties, ja Jēzus to saka, nerūpējieties, tad, kad jūs saugs pie ķēniņiem priekšā, nerūpējieties, kas jums būs jāsaka, svētais gars jums to dos. Nu, tā tad kaut kas būs tāds, kas būs ne pēc mana prāta, bet pēc Dieva prāta. Kaut tas arvien vairāk notikt. Paldies jums. O, jāsaka, ir šajā reizē jau gribu sacīt, ka nākošajā ceturtdienā, ja tas kungs mums to atļaus, mēs noslēgšam šo Pāvila vēstuli Titam. Un līdz ar to noslēgsim arī šo sezonu, kas ir tik ļoti ātri aizsteigusies. Ļoti, ļoti jau šajā raidījumā pateicos jums visiem, brāļi, par jūsu klātbūtni un domām. Tās ir ļoti, ļoti svarīgas. Un mēs varam labāk saprast to situāciju, kādā mēs esam, un vēl jau vairāk Bībeles kontekstā. Cienījamie radioklausītāji, lūdziet par mums, lūdziet par mūsu situāciju gan mūsu valstī, gan arī pasaulē. Un te atkal, ko lūgt, es jums to nevaru ieteikt, to jums sacīs svētais gars un Dieva vārds. Tas vienmēr būs pareizi. Lai Dievs jūs bagātīgi svētī. Visu labu!